Dziesmu svētki ir visa latviskā kodols. To veido ne tikai dziedātāji un dejotāji, bet arī rotkaļi, podnieki, maiznieki un daudzi citi meistari. Apgūsim paši un palīdzēsim dziesmu svētku meistariem saglabāt mūsu tradīcijas dzīves šodien un nākamajā Latvijas simtgadē. Maskas, tās ir mūsu neredzamās pasaules pārstāvji. Tradīcijā to sauc par budēļu vakaru, bet nu, citos novados šo svētku sauc vai nu par meteni, vai miesmeti, vai lastvāgu, vai aizgavēni. Tas ir kalendārā, tas ir pavasara sākums. Pārvēršanos par budēli sāksim ar budēļa cepures pagatavošanu. Un šim nolūkam mums vajadzēs nu, tādus karkūļu salmus, vislabāk no rudziem, jo viņi ir gari un cepurei vajag garus stiebrus. Un tad vēl vajadzēs krāsainas lupatiņas. Nu, mums šeit ir balta un sarkana. Mums no šī te baltā vecā auduma ir jāiegūst tādas stērbeles. Tālāk ņemam salmus, tāda viena šķipsna, kas mums kalpos par pamatu cepures vainagam. Un tālāk tieši šādas pašas šķipsnas vienojam klāt, pinam līdzīgi kā darinam Jāņos vainagu, tikai šeit liekam to stiebra resnāko galu, krustojam ar šo te pamatu. Apkinam viņu apkārt un saliecam. Tādā veidā turpinam uz priekšu. Pirms mēs saliecam šo te sapīto viju tādā jau vainagā, mēs vispirms to pēdējo pielikt to salmu kūlīti, apsienam ar mūsu lupatiņu krāsaino. Varam arī tās citus kūlīšus arī apsiet. Un tagad ņemam lupatiņu un savienojam abus galus un sasienam viņus kopā. Tad ņemam un cepures augšpusē savienojam kopā. Visus stiebrus. Tāda ir tā cepure. Senākos laikos budēļos gāja tikai vīrieši. Sāksim pārtapšanu par budēli ar sejas krāsošanu. Un sejas krāsošanai izmantosim kvēpus. Mūsdienās mēs varam izmantot korķi, kuru padedzinām un tādā veidā iegūstam šos te melnos kvēpus sodrējus. Budēļu gājienā mugurā velk uz kreiso pusi izvērstu aitādas kažoku. Pie jostas karina auglību simbolizējošu zvanu un ūdens pudeli plecā liek kuli cienastiem. Krietnam budēlim jābūt ar pakulu bārdu, tai pa virsu liek ausaini un budēļu cepuri. Tā cepures uzlikšana var būt gan uz pleciem, savukārt, ja ir mazāka cepure, tad var tikai uz galvas likt. Galvenajam budēlim noteikti rokās ir tāds miets, ar kuru viņš tad var piesist un dot signālus pārējiem budēļiem, ko darīt. Bet vēl viens ļoti svarīgs budēļa atribūts ir budēļa rīksti. Katrā mājā, kurā budēļi iegriežās un ar šo rīksti noper meitas, katra meita iesien tajā rīkstē pa dzīparam. Un tādā kārtā tā rīkste top vēl krāšņāka. Nu lūk, budēlis gatavs. Thank you.
dziesmu un deju svētku lieldraugs Swedbank.